kā savā labā izmantot visas pretinieku kļūdas laukumā, kā gūt rezultatīvas piespēles un iesist vārtus, kā būt bīstamiem katrā spēles epizodē. Tāpat arī visas taktiskās zināšanas, nūju un piespēļu tehnikas pilnveidošana, tā ir tikai neliela daļa no lietām, kuras var apgūt Arta Raituma florbola skolas nometnēs. Ar florbolistiem nometnē strādā ne tikai Artis Raitums, kurš ir izcīnījis visa Kaluma medaļas Latvijā, bet arī citi izcili florbolisti un treneri. Saucās kā Arta Raituma florbola skola, bet tā patiesībā ir tāda liela nometne, kurā mēs, tāpēc viņa ir skola, kurā mēs mācamies. Mācamies kļūt labākiem florbolistiem. Vispārīgā veidā mēģinam dabūt gatavus universālus spēlētājus. Nometnē piedalās 71 dalībnieks, to skaitā arī treneri. Florbolisti ir vecumā no 10 līdz 18 gadiem un treniņi notiek dažādās grupās. Katru dienu notiek 4 aptuveni pusotras stundas gari treniņi, kā arī dažādas ar florbolu nesaistītas aktivitātes. Starplaikos jauniešiem ir iespēja spēlēt galda tenisu, izkustēties svaigā gaisā un neformālā gaisotnē ar treneri apspriest interesējošos jautājumus. Vai šādas mācības palīdzēs pacelt Latvijas florbolu nedaudz citā līmenī? Es domāju, jā, noteikti, ja bērni jau no agra vecuma sāks vairāk trenēties, būs lielāka pieredziņiem arī šādās nometnēs no zinošiem treneriem. Iemācīties nekā savos klubos trīs reizes nedēļā trenēties. Nometnes laikā pilnveido ne tikai tehniku, metienus un fizisko sagatavotību, bet jauniešiem ir iespēja arī savā starpā sacensties. Katrā grupā notiek mači, lai redzētu, kā attīstās spēle. Tā kā dalībnieki ir no vairākām Latvijas pilsētām, viņiem ir iespēja redzēt un izbaudīt, kā florbolu spēlē citviet. Man patīk spēles florbolā un arī es varu iegūt jaunus draugus. Es esmu iemācījies pareizi izdarīt plaukstas metienu un es vēl gribētu iemācīties vēl labāk mest velkošos metienus. Nākotnē ir plānots nometni attīstīt, piesaistot starptautiskus speciālistus, gan citu valstu trenerus, gan izlašu spēlētājus, jo starptautiskā pieredze ir tas, kas nereti pietrūkst Latvijas spēlētājiem. Baiva Demberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija.